Katrs var faktiski didaktiskā ceļā nonākt līdz kaut kādām savērt kaut kādas sakārtot idejas kaut kādā secībā, kārtībā, ieraudzīt kaut ko un pasniegt to kā, kā koncepciju, ka viņš to dara. Es negribēju neko vēstīt. Un īstenībā, kā tukšam cilvēkam, ja, nav neko, nekas daudz ko teikt. Vismaz es neko jaunu tiešām nevaru pateikt. Es pieļauju, cik es esmu skatījies uz cilvēkiem, daudz ir tādi paši tukši. Un tad es nolēmu, ka tieši tādā pašā veidā es vienkārši tukši veltīšu laiku. Viņi saņems pa taisno visu. Bet bija problēma. Tad, kad es viņu to gribu darīt, es rīkoju pats taisīju izstādes, pats tur saorganizēju visu. Uz viņā neviens tā īsti nenāca. Vienā dzīvoklī es uztaisīju, un tur man atnāca 5. Es neteikšu, cik no tiem bija draugi. Trīs vēl tur atnāca tad, kad mans nebija. Nu, tur saimnieks ieved viņus un nu, tur tad parādīja. Tad es sapratu, ka neviens ar mani tā nākt negrib, lai es nu, saņemtu to laiku. Es domāju, bet es veltīt varu tā vai tā. Jo kāda starpība? Vai mēs satiekamies, vai mēs nesatiekamies? Jo māksla jau tur jau ir tas skaistums, ja, kad viņa caur kaut ko, tu var kaut ko izdarīt, kaut kādu veikt darbību, atstāt kaut ko vai ne, neatstāt, paziņot, tagad vispār blogā var ierakstīt un pateikt, ka tā ir māksla. Un es pat nezinu, vai te ir māksla, man tas nebija svarīgi. Un es nolēmu, ka es darīšu to nopietni, lai nav tā. Ir tik nesen bija kaut kur Delfos vai kur es lasīju, kad bija vesela izstāde par šiem nu, efemēriem, neredzamajiem darbiem. Nu, tur lapa, kur kāds skatījies, tur kaut kāds, tur bija laikam 1000 stundas, nu, ko viņš tur skatījies, es viņu nu, katru dienu apsēžot darbnīcā paskatās. Ja, tur. Kā es to varu zināt? Es to nekādu nevaru zināt. Manuprāt, visam bija jābūt kaut kā caurspīdīgāk. Un tad es nolēmu, ka es negribu vienkārši sēdēt. Laika veltīšana, tas tomēr ir, nu, tā var būt darbība. Es nolēmu kaut ko darīt, bet neveidot neko. Ja, es neko neesmu no šī visa izveidojis. Ir divas, nu, divas atkāpes. Es tikai pieskaršos un lai redz, ka kāds tur ir pieskāries. Tas arī viss, kas man, nu, interesē. Ja es to daru, tad es to daru, nu, kā darbu. Tas ir tā, kad normāls darba mēnesis ir 160 stundas. Nu, mēnesī pieņemam, ja, kad ir 4 nedēļas, reiz 5 dienas, 20 reiz 8, 160. Jūlijā, kur es izvēlējos par to mēnesi, ja, ir 22, 176 stundas. Tad es ņēmu un 176 stundas, ja, ja saskaitu visus tos laikus, kurus es veltīšu šitam. Pieskaroties šiem materiāliem. Tas ir tas viens mēnesis. To es esmu veltījis. Un te ir tas, nu, ka es varu salīdzināt. Es kādreiz strādāju algot darbu. Un jāsaka, ka es neredzu nekādu atšķirību šajā gadījumā. Atšķirība ir vienīgi motivācijā. Ja. Šo lietu es izdarītu arī tad, ja man neviens nekādā veidā neatbalstītu. Toreiz es to darīju viens dienas dēļ, ja, kad man ieskaitīja naudu kontā. Bet citas starpības vispār. Un tad droši vien, kad es uz to gājuši jau kaut kādu laiku, jo es jau sen, nu,
neatšķirt kaut kādu, ka kaut kāda darbība viena ir nozīmīga un otra nav. Tomēr pasaulē ir 7 miljārdi un viņi visu laiku kaut ko dara un katrs uzskata, ka viņš tur to svarīgo lietu dara, ka viņš ar kaut ko ir nozīmīgāks. Es saprotu, ka es mazāk kaitīgu lietas izdarīšu nekā, kad strādāju algot darbu. Un, ja salīdzinu ar, teiksim, valsts vadītāju, es domāju, ka tas ir daudz, daudz, daudz labāk, ko es izdarīju. Es vienkārši, nu, valsts kā tādu jau kaut kādu gadu nevar panest. Kas būs jāsajūt skatītājiem, ienāk par šīs dārzām, jāizjūt pateicību, kur viņam būtīt to laiku? Es jau teicu, man, es pieņemu jebko. Vai nebūtu bijis labāk izgatavot kaut ko noderīgu saimniecību? Nu, ar to arī tad māksla no, atšķirās no pakalpojuma, no amatniecības vai no kādas citas darbības. Un šeit ir liederība. Māksla, kad taisa, viņai nedrīkst būt nekādas liederības. Liederības koeficientam jābūt nulu. Diemžēl ar šiem priekšmetiem kaut ko var izdarīt. Ja? Tāpēc vislabāk, visaugstāk es vērtēju mūziku. Ja? Nu, ar skaņu kaut ko, ja kāds var paņemt, vienkārši nodziedāt, nu, es nevaru atrast tur kaut ko ārkārtīgu liederību. Nu, redz, ka viņam ir. Tā ir viena veca alumīnija kāja, ja? Es izdauzīju to, cik varēju te vienā galā ārā. Viņa bija šāda. Redz, tas viss ir jāizslīpē ārā. Te bija kārtīgs rops. Var redzēt, redz? Ja? To es viss slīpēju ārā. Vispirms es sāku ar 120. Smilšu papīru. Turpināju 240, tad 400, 600, 1000, un toreiz man nebija 2500, tad šeit bija 2000 smilšu papīrs. Nu, tie mitri misterīgie, kas ir. Ja. Es tevi katrs šis izņem, ja, ārā, un vēl jau līdz galam nav, vēl var redzēt, ja, ka te šito jau vēl var ņemt ārā. Un tad nāk pastas. Tā saucamā goja pasta, zaļā slīpējamā, un tad pavisam smalkā spīduma. Un te var salīdzināt, kāds viņš bija, ja, un kādas viņu uztaisīja. Tas prasa laiku, neizmantojot elektrību.